Ar to izrādīties. Tā mērķis ir tik pretīgs, tas īstenībā. Nekas sastādējis. Ejam pēc pārējā. Vakar. Sveicināt Mārtiņu Krītiņu. Nu, šodien mēs mēģināsim pagatavot jaunu recepti no spīļastīm, dažādiem veģetāriem ēdieniem. Veģetāriem? Jā, nu labi. Labotum pildītēm. Kukaiņi lāriem ēdieniem. Jā, un tad mums šeit ir Misters Bluķis. Un mēs tur tagad mēģināsim atrast kādu interesantu lietiņu, ko mēs varētu pagatavot. Bet ieliek. Bet, reku, piemēram, šis mazais draugs, ja, un šis mazais draugs, viņi ir kā radīt viens otram, ja. Bet, nu, tad mēs varam to būt ciet, ja. Vienā tomātā liekam. Vienā tomātā, ha. Tu jau tagad pateici visu mūsu labums. Visu mūsu noslēpumu. Un tagad mums jau šeit ir sagatavās lietības, jā. Dilīts, zirmiņš. Nu, tur bišķiņa alutiņš, jā, ko tur sagatavot. Un šeit ir mūsu fondjūli, jā. Ko mēs gatavojam? Mērcīt, jā, mērcīt. Pildīt, ko? Pildīt. Nu, pildīt, mēs mēģināsim iepildīt šajā tomātā, jā, nu tur... Jau reku rāpo dzīvais viens. Ā, bolīt, jā. Nu, redzi? Mēs... Tātad nosfilmēt dzīvo. Pastāvs pārtika bēg projām. Reku, ir mūsu pārtika, jā. Mēs šitā saķeram, jā. Šitā, jā. Iemērcam te saldā vīna, jā. Un altiņu mērcītē, jā. Mēs viņu bieži kuspam uz mikronē mūsu, jā. Tad mēs paņemam tos te, ko mēs nesen noķērām. Tas te, nu, tur viens spīļas. Arī tur gribās baigi, lai viņu uzsap, jā. Bet mēs paņemsim tādu šito te, jā. Bišķi apsildam, jā, mikronītē, jā. Lai viņi vēl pamercējās, tad apsildam otru. Tas, ka būtu, jā. Nu, tie nav veselīgie. Tos mēs neēdam šovakar. Tad mēs paņemam vēl tās spīļetes. Mēs jau no sākuma visu bišķi kustapām, jā, un arī pamērcējām. Viss jau diezgan ilgi mērcās. Bet tev ir tev īsti apgatavot. Mēs vajag vēl uzsap, nu jā, tur bišķi tā, šitās ir gatavas. Šito vēl. Es skatījos tev. Un tad ir lēnām kāds atsapi. Un tad viņš tur izdaltos. Oji, kas tu mums? Nu, tas nekas. Jums var turši ne tā gadīsies. Zin kā, pirmā reize. Es jau tāds pusprofesionāls. Te mums no vabols, no iepriekšējiem mēdieniem palika no vabols. Tas tur, tas spārns. Kas tas tāds ir? Tos mēs neēdam. Tos mēs šodien, ne? A mums te vēl ir čilī pipariņi. Reku ir par čilī. Nu, tā, šis te vēl pēdējais. Sāc skrāmēt tomātā. Uzspam. Tagad mēs sākam veidot, lai viņi tur vārās tajā savā sulā. Tagad mēs, nu, to pēc tam kaut kad. Mēs iebīdām tos āboliņus, jā, tur iekšā. Tad mēs paņemam zirnītiem. Mēs viņu tā te... Bet tev jāliek visiem tārpiņiem saudāk, jo nebūs tā. Nu, tur jau nebūs tā ekstra vairāk. Bet, ja ir tārpiņš, tad, nu, mēģinām uzstartiņus. Tad mēs tev labam zirnīšu vaļā, jā. Pastais bez tārpiem kādu necīņu. Mums... Neizgāz mēcīt. Mums paveicās šodien. Tad mēs... Lādējām to zinīšu, tad dziļumā, jā? Nu, te, apakšiņā. A tu čili arī līgs iekšē? Jo, protams. Mēs, nu, mums nav tāda tabrīka, jā? Bet mēs no čili paņemam kādus tur 5 gramiņus. Nu, pirksus nolēzēm pēc tam. Nu, tur apakšiņā. Izberzējam actiņus pēc tam. Lai pirkstu pēc tam. Tad, protams, te ir abos. Čia apbrūnējusi bišķi mazliet. Tas nekas. Mēs uzliekam abo vēl vienreiz visu. Tad mums ir daži šūpenītes, jā. Daži šūpenītes. Tos mēs iebiram. Vien saspaidnīs, lai ir un tādā... mūsu delikatesē vietīs. Nekad tas Tomāks pēc tam jāuzpildi ir. Nē. Ir. Viņš ir jāsild. Viņš ir jāsautē vēl. Jāsautē. Nē, tu tagad liks tās... Tos gardumus iekšā vai pašā augšņā. Pagaidi, no sākuma vēl jāieliek dilītis. Tāpat nes tārpus ielītis. Nu, bet pagaidi. Tā taču ir pašā virkstas. Tāda ka recepti viss. Un tagad mēs ņemam šitos te, jā, spīļastītis, jā. Mēs viņus vēl uzsildam bišķi, jā. Un liekam visu. Uzsildam. Un liekam visu. Tad mums reka vēl vien kaut kādu paslēpusies bija. Vēl vien, jā. Man bišķi motīdēg, jā? Nu,
ļoti atvainojos. Rūdens krekši bišķi, ja? Bet tagad tas ir daudz kājiņas, ja? Es viņu skaisti izskatās, viss ir komistiski. Tad vispār pildīts tomātiņš. Un pašās beigās mēs uzliekam vēl dielītes, ja, protams. Pa virsiņu. Zirnīti. Zirnīšu vēl bišķiņ. Mums tur tarps ir. Nu, tas ir tās nekas, tas viss piederās pie lietiņas. Mēs saliekam vēl zirnīšu, tur, nu, tas tā dekoram bišķiņ, tur tā uzberam, jā, tur bišķi iemīcam. Un? Bonģu? Uz sautēja taču. Bon apetīt. Sautēsē. Nu, tad mēs paņemam ikdienišķo šo darbrīku, jā, kas... Visam. Un tad mēs te bišķiņ jau pasautējam. Vai es būs labi pasautēts? Vai es ka labi apsautēts? Jā, tādam ir jābūt. Nevar uzzīmēt. Kirši nokrit jau. Smaidī. Bišķi pasildam vēl augstpsīti, nu tur, bišķi klai ķirsīti. Un, jā. Bet, tā kā mēlēns. Tā kā mēlēns, bet ķirsīti asai pēdējo. Neasaks. Neasaks, ok. Kāds ir kopumā ņemot? Kas ir labāks par šo? Kas var būt labāks par šo? Svaigs tomātus vasaras naktī. Jā. Protams, bez Aldara nevar. Pagaidi, parakstam, un tev janvārīm, tad tu var. Visi ir apēst. Kas vienkārši... tev vasaras, tev šis spicy bišķi bija? Bišķi. Nu, mums gadījās čilī pie pa daudz, bet to var noskalt ar alī. Mēs to noskalām un saldēsiet. Viņš noslēgums.